Šajā sakarībā, protams, ar visām šīm peripētijām, ap Sprūdžu kungu rīkojumu ir arī viens halo. Cienījamais reģionālās attīstības ministrs Sprūdžs cenšas pazīt Lembergu. Tagad padzirdēju, ka grib patriekt arī visu Ventspils pilsētas domi. Interesanti, ko Sprūdžs domā darīt ar cilvēkiem, kas atbalsta domu. Ja visi tā saktu kā Lembergs, tad ne tikai pilsēta, bet visa valsts saņemtu atzinīgu novērtējumu un būtu labākā republika starp visām Eiropas Savienības valstīm. Interesanti, ko tauta par to domā. Tad ko jūs par to domājat? Kāda ir šobrīd situācija? No, situācija ir socioloģija, ko rāda. Ja mēs regulāri skatāmies, kā vērtē mūsu darbu Ventspils iedzīvotāji, ko viņi vērtē pozitīvi, ko vērtē negatīvi, kādi ieteikumi, kam jāpievērš uzmanība, jo atgriezienas skaitnē mums ir jābūt. Savādāk mēs varam iedomāties, ka mums liekas, ka viena lieta kaut kāda aktualitāte, bet vadas cilvēki domā savādāk. Nu, lūk, šobrīd Ventspils pilsētas domes darbu pozitīvi vērtē 94% iedzīvotāji, 4% negatīvi. Nav varbūt īpaši korekti runāt, bet nu arī socioloģija manu darbu vērtē 87% pozitīvi, 7% negatīvi. Nu, tas ir augsts vērtējums un paldies par to, ka tik augsts vērtējums. Līdz ar to var droši teikt, ka Ventspils domi atbalsta nospiedošais Ventspilnieku vairākums. To rādījis arī visas pēdējās vēlēšanas, kas ir bijušas. Ja runājam par ko balsotu Ventspilnieki, ja vēlēšanas būtu tagad, tad tas socioloģiskais pētījums bija pirms pusotra mēneša par Zatlera Sprūdža partiju reformu, tā saucamo Zatlera reformu partiju 0,5%, 0,5%. Par Latviju un Ventspilī, ka šobrīd pie varas Ventspilī, balsot 53%. Nākošais rādītājs bija Saskaņas centram 7%. Vienotībai bija nepilni 5, un visu Latvijai bija kaut kādi ap 3,5-4. Un Zatleram Sprūdža partijai bija 0,5, ja kā es jau teicu. Nu, līdz ar to viņi skaidri saprot, ka viņi uzvarēt demokrātiskās vēlēšanās Ventspilī 2013. gada 1. jūnijā nevar. Un tāpēc viņi, protams, arī iet šo ceļu, pilnīgi nepamatoti pieņem lēmumu attiecībā pret mani. Mani advokāti iepazinās, lietā nav neviena pierādījuma, tāda nevar būt. Un viens lēmums kaut kādās manās personīgās interesēs, protams, pieņemts nav, domēt ar pilnīgi, mums ir cita pilnīga kārtība, un tas vienkārši nav iespējams. Un tagad, protams, viņi domā, nu labi, Lembergs no pienākuma pildīšanas, pienākuma tur ļoti maz, kā es biju līderis, tā es esmu līderis, kā es vadu valdošo partiju, tā es vadu, kā es domas priekšstādājs, tā es esmu, un tagad viņi domā, nu, ko tālāk darīt. Un tad viņi ir izdomājuši šobrīd tik tiešām atlaist pilsētas domi. Vajadzīgs saimas balsojums, valdošai koalīcijai, protams, vairākums ir. Nekāda pierādījuma tam nav vajadzīga. Viņi uzrakstīs likumu sakarā ar to, ka Ventspils pilsētas domi pārkāpj satversmi, nepilda likumus, kabineta noteikumus un tiesas pieņemtos lēmumus, atlaist. Tik vienkārši. Vienkārši. Un pēc tam jūs varat apstrīdēt tādu lēmumu satversmes tiesā, kas, protams, līdz nākošā gada 1. jūnijam šo jūsu iesniegumu neizskatīs. Līdz ar to ielikt savu ielikteni Ventspilī, nu, 9 miljonu latu brīva nauda. Pieklājīgi? Jā, nu, pat pusgadu visu iztērēt, attiecīgi sakārtot sev visādas izzakt, vārds sakot, jā. Nu, es netiesu, kā arī tādā gadījumā arī net vēlēšanas, jā, bet katrā gadījumā, nu, izzakt Ventspils pilsētas kasi, viņi, protams, var. Vai visi koalīcijas deputāti no vienotības visu Latvijai ir gatavi tā balsot, es to neņemos apgalvot, bet nu, viņam ir Sprūdžam ir ļoti aktuāls nu, savā partijā, reformu partijā, tad ļoti aktīvi pie šito strādā un atbalsta kontrabandista Čigāne, kas ir saimas deputāti šobrīd, tad politiskais gandrīz tiesnesis, kurš kļuva par tiesnesi Judins, mēs redzam, kas viņš būtu par tiesnesi bijis, kuram partija būtu pasūtījis ļoti neitrāls tiesas spriedumus, ja, kuros man nekad mūžā nebūtu iespēja vinnēt, tāpēc, ka viņa politiskā pārliecība ir pret Lembergu. Nu, tāds neatkarīgs profesionālis Loskutovs,
Nu, tā, tas ir pietiekami. Nu, tur LRT no vienotības, viņi gan tagad nav deputāti, bet nu, viņi tur kuluāros spēlē savas spēles. Tur ir. Štokenbergs, jā, vēl tur ir tāds. Un, tā kā nu, vienotībā tur tā situācija, protams, tur ir cilvēki, kas saprot, kā gru vēl tāžu, kā izlīdīs ārā. Jā, un, tā kā Grīnbergu arī. Nu, nu, ko, nu, var trīs gadu varēja stāstīt, kāds ir liels noziedznieks, beigās tāžu, kā izlīd ārā. Bet, nu, pa to laiku Grīnberga lietā šitas te, Kariņš bija ievēlēts par Eiroparlamenta deputātu, kaut gan viņš bija jātiesā un jāliek cietumā, ja jau tā gribēja atbildīgo par rīkojumu izpildi, ja? Nu, tā, nu, tā kā, nu, un, protams, tiesiskums te ir, nu, tas ir tāds, nu, tā, nu, ja es saku, ka tukša skaņa, tad tas es neko vēl neesmu pateicis, ja? Ņirgājas vienkārši par kaut kādu tiesiskumu. Vai Ventspilnieki tā vienkārši noskatīsies? Ka viņu izvēle tiek tādā veidā sabradāta ar kājām un netiek faktiski pieļautas demokrātiskas vēlēšanas 2013. gada 1. jūnijā. Nu, pazīstot Ventspilnieks, es tā nedomāju. Es tā nedomāju. Un es domāju, ka tie, kas tagad domā, ka to var tā vienkārši viss izdarīt, jā, juridiski tā ļoti vienkārši var izdarīt, bet vai faktiski tā sanāks? Nu, tas vēl liels jautājums, ka neiznāk nožēlot viņiem. Jo ir jau dažādas pretdarbības metodas, tīri izmantojot demokrātiskas metodas, pilnīgi. Jā, var gadīties, ka viens negrib strādāt sprūdža ielikteņa vadībā. Arī tā var būt situācija. Bet kā jūs pats iesniegsiet šo prasību? Nu, protams. Protams, jā. Bet nu ko, nu tiesa jau arī, ko tad tiesa sanāks pēc nedēļas, pēc mēneša? Nē, nu tas ir viet mēnešiem, jā. Jūnijā, 1. jūnijā vēlēšanas. Nu, tad galvenais jau ir šis te, kāpēc tagad. Nu, tas visiem saprotams. Nu, viņi nevar uzvarēt. Viņi man, jums saka, nākad sprūdži, lai viņš nāk uz Ventspili, nu, lai startē. Nu, tagad kāda problēma? Nopērkt dzīvokli, tad viņš varēs startēt vēlēšanās, lai nāk, mačojamies. Par kur vairāk nobalsos, tam arī būs. Tas var pretendēt uz domas priekš tā jāmata. Nu, bet... Skatīsim, ka izaicinājums ir mēs. jā, jā. Jā, gaidat maisa.